Nu, ko es iet sveicināt ar jums video klipu sumā kanālā? Un šodien mums ir, wow. Šodien mums ir neparasts video klips. Jā. Kā jūs redzat, man te stāv trīsi produkti uz galda. Šī tātad mums ir kungu baltmaize. Priekš kungiem īstiem. Tā mēs tā atstāsim. Tā mums otrais produkts ir Nusa. Līdzīgi Nutellai, bet nu... Es domāju, nekas tur nemainās, vai ne? Un tā mums ir šitā te kakao bumbiņas, kuras mums arī vajadzēs. Un tad mums ir vēl viena karotīte. Tātad šis ir raidījums ātri un garšīgi. Un tātad es jums parādīšu, kā tieši brokastīs vai vakariņās, kad jūs vien to gribat. Jums ir kaut kur jāsteidzis vai nejāiet uz kaut kādu ballīti, jūs ātri gribat kaut ko iekost. Jūs iekārši vēders prasa. Un tātad mums ir nepieciešama šī baltmaizīte. Un tātad mēs taisam vai tā šo saukto Nusa. Tad mēs paņemam tādu ar kaudzīti bišķi. Un tad mēs lūk šādi izsmērējam pa visu maizīti. Tā. Vot šitātē. Redzat? Ir ļoti skaisti. Un tālāk, ko mēs darām, mēs ņemsim šitās bumbiņas. Mēs šādi viņas paņemsim. Un vienkārši metat tajā maizītē iekšā. Lokata, nu labi. Nekas. Šitā no galda, ja ir kaut kas uz galda uzkratas, varat uzlikt. Un lūk, jums ir garšīga maizīte. Tad tagad es viņu ietestēšu. Kā viņa ir? Es jums saku, cilvēki. Jums šitas ir jāpamēģina. Jums ir jāizmanto. Šitās bumbas, es nezinu, es neesmu mēģinājis ar citām manim, bet tagad, kad es šito pamēģināju, ej, tu nosļu, pretīgi labi tas kraukšķīgums, vienkārši šitās bumbiņas, kad es stāvu, nevienkārši tik kraukšķīgas viņas ir. Un tā, Nusa vai ne, viņi iedod to saldumu klātīm, vienkārši perfekt cilvēki. Ja jūs gribat, jūs varat paši izmēģināt, varbūt ar kādu citu šādu. Garšu vai ne, vai citādām sastāvdaļām, es nezinu kādus tur visādus tur ir veikalos, ja jūs to pašu varat visu izmēģināt. Nu, ja jums patiks šis videoklips, spiežat laiku, šerot šo videoklipu, abonēt manu kanālu un teikmēs jau nākamajos videoklipos. Tā!